saulaini vasarīga diena, kas piesātināta cilvēku smaidiem, mūzikas skaņām un īstenam dabas pieskārienam. Tie ir Melleņu svētki, kas jau tradicionāli ražas laikā šo karalisko ogu cienītājus saved Jaņkalnu saimniecībā Vestienas pagastā. Ogas ir garšīgas, laiks ir labs, mūzika fonā, tirdziņš. Superīga vasaras diena. Vienmēr esmu gribējusi šeit atbraukt. Un tagad mēs ar meitenēm izteigājam, lai saprastu, kā tad tā mellene nonāk tai spainīti un veikalu plauktā. Tā kā tik svaigas mellenes un tik daudz viņas pirmo reizi redz. Pirmo reizi šeit esmu, bet superīgi. Es noteikti gribējuši braukt arī turpmāk. Pabaudījāt arī koncertu programmu vai tikai pie odziņām? Mēs tur pasēdējām ēnā, tur bija iespēja 5 minūtes pamasēt muguru un tad no malas paklausījāmies. Esmu šajā pasākumā jau trešo reizi. Katru reizi vienkārši sajūsmina patīk, esmu iepriecināta, prieks, ka cilvēki šādu pasākumu rīko tikai uz priekšu un atbalstu visu. Garšīgas ogas, izturību viņiem. Lasās ļoti ātri. Es ienācu ar vienu spaini, pēc tam vēl vienu spaini jau nopirku, jo sapratu, ko vajadzēs vēl. Garšīgi vai ne? Ļoti garšīgi, gribat pagaršot. Līdz tek uz Melleņu svētkiem jau 4. Gadu tiek organizēts arī pārgājiens Vestienas apkārtnē gar Kālezeru, kā uzsver pārgājienu organizatori Sanita. Kamēr vien būs šie svētki, būs arī pārgājiens, jo centrālais punkts visā maršrutā ir tieši Jāņkalni. Lieliska vieta, kur ražošana apvienot ar tā kā iespēju gan nodegustēt, gan nopirkt, gan paciemoties, gan tajā sezonā, kamēr ir tās ogas svaigās, gan arī visu cauru gadu, kad mēs to produkciju pērkam, degustējam, klausamies saimnieku stāstus, kā tas viss top un kā Lezera krastā. Tāds brīnišķīgs galamērķis. Melleņu svētki Jaņkalnos notiek jau 5. Reizi. Savulaika novada pašvaldības atbalstu, šoreiz pašu spēkiem. Šoreiz mēs gribam tādus mierīgākus, vairāk tādus dabas svētkus, jo tomēr mēs esam laukos un te ir jābauda miers un harmonija. Un līdz ar to, protams, arī turpinājām ogu lasīšanu. Bet šogad esam ļoti piesardzīgi ar pašlasīšanu. Šogad ogu mums ir mazāk, diemžēl. Pašlasīšanu praktiski neesam šogad veikuši dēļ tā. Un tikai šodien svētku laikā esam sataupījuši odziņas, lai arī tiem, kam ļoti gribās, lai var pašie iet dārzā. Lai arī saimnieki uzsver, ka ļoti cer uz apmeklētāju sapratni, jo salīdzinoši mazās ražas dēļ pirms svētkiem pašlasītājiem nācies pat atteikt, svētku dienā Jaņkalnu laukos valdīja kārtīgs ogošanas prieks. Jo tev patīk ogas lasīt? Nav grūti? Ir grūti, bet garšīgi arī ir, vai ne? Vienkārši patīk tā tradīcija. Mēs vispār ģimenē lasam ogas. Šeit ir arī vēl pasākums un tā tālāk, un tad vienkārši tā gribās. Izbaudīt tādu svētdienu, savādāku svētdienu. Pilnas rokas, pilnas spainis. Es ceru, ka spainis pilna pilns, laime. Spainis ir pilns, tā vajag pilnu vēderu pielikt, un tā var braukt mājās. Patīk, tikai trauks var arī lielāks liet. Lielāks spaini gribējās? Nu, bet protams. Man dārzs arī mājās. 5 krūmi ir iestādīti, arī tāds smuki. Pašu audzētus veselīgu stādus var iegādāties arī Jaņkalnos. Lai arī izvēloties kvalitatīvu stādu materiālu raža solās būt laba, saimnieki stāsta, ka ikdienas darbs tomēr prasa gana daudz pūļu. Mellenes tomēr prasa gan lielu uzmanību, gan laistīšana, gan dārza kopšana, gan arī paša krūma veidošana. Kā šobrīd pie mums ir gana saus, arī jālaista diezgan spēcīgi. Taču mēs ļoti, ļoti cītīgi to visu darām un esam ar pozitīvu skatu uz nākotni. Līdz ar avenēm, cidonijām, rabarberiem un citām kultūrām, mellenes Jaņkalnos tiek audzētas 10 hektāru platībā. Lai arī ekonomiskā situācija pašreiz nav viegla, Jaņkalni ir apņēmības pilni nepadoties. Jūtam, ka situācija mainās gan valstī, gan arī pie mums. Jādomā vairāk par finansēm, ko mēs varam atļauties, ko nē. Un tas ir ļoti skumīgi, jo mums bija lieli, lieli plāni nākotnē, bet šobrīd mums ir mazliet jāierāmējas tādā rāmītī, lai izdzīvotu ziemu. Bet lai arī kā mums ies, dārzus mēs paplašinām. Šobrīd mums jau mūsu 10 hektāri aug un ražo. Arī stādaudzētava vēl aizvien ir. Varbūt esam mazāk skaitā darbinieki, bet darbus turpinam. Varbūt daži darbi drusku lēnāk iet, bet faktiski izdarām visu. Jā, paslikti ir tas, ka raža tomēr ir mazāka šogad, kas ir gan pavasara augstums, gan pagājušā rudens pārāk ātri iestāšanās. Šogad mums pirmo gadu kaitēklis patraucēja ražas lielumu un ceram, ka nākošu gadu būs tā kā labāk. Jaņkalnu saimniecības stāsts aizsācies pirms 30 gadiem un nu jau mērāms trešajā paaudzē. Jaņkalni. Mans, kā teikt, dzīves sapnis un sapņu piepildījums. Kurš ir pārsniegts, tas sapnis ir daudzkārtīgi
jo nekad nedomāju, ka šeit tādi pasākumi te varētu kādreiz notikt. Bet sākāt jūs? Sāka, jā, pieticīgi ar 100 krūmiņiem, ko iestādīju. Tiesa, pirms meliņu audzēšanas saimnieks izmēģinājis roku arī citās nodarbēs. Kad bija tie juku laiki tur ar kooperatīviem, vai ne? Manā uztverē biznesa tas jau bija tās, nu, diezgan vienkārša lieta. Strādāju tur tāpat ar arī kliņģeras cepu un visu kaut ko tādu. Nu, tas jau ir tā normāli. Nu, bet, kad aizgāja tā ritīgi nopietni, tad sapratu, ka tas nav pa jokam. Kā tur kolhoz laikos vienu gotiņu turēt vai vienu bišu saimīt vai kaut ko tādu. Tas jau ir visam kaut kas cits, citi mērogi un citi apjomi. Bet, nu, iesāka tā ar tām melenēm. Pirms tam vēl drusku ar mēģinēm mārutkiem, māsniecības augiem. Bet, nu, kad atradās melene, tā bija mana oga. Mēs abi sadraudzējāmies. Vislielākais prieks, ka bērni turpina. Tas ir viss fantastiskākais. Piektā meleņu svētdiena Jaņkalnos ir aizvadīta. Ar sirsnību, pārliecinoties, ka vietā, kur saimnieko zinoši, darbīgi un ģimeniski cilvēki, prot dzīvot savam priekam un radīt svētkus arī citiem. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.